Veselīgais vakariņu ēdiens. Ļoti vienkārši pagatavojams, ļoti ātri pagatavojams un sastāv no ļoti elementāriem produktiem, ko, protams, katrs var mainīt pēc savām vajadzībām. Es konkrēti esmu izvēlējusies tējas sieru, tāpēc, kad viņam ir samērā mazs tauku procents, viņā ir tikai 10% tauki. Šajā gadījumā es izvēlējos kūpināto tējas sieru, bet var izvēlēties jebkuru, kas jums garšo un kas jums patīk. No pākšaugu produktiem es esmu izvēlējusies edamames sojas pupiņas. Tas ir interesants, modīgs pākšaugs, ko varbūt daudz cilvēki vēl nav izmēģinājuši. Tā ir sojas pupa, kas ir novākta dārzeņu gatavības stadijā. Tā tad nenobriedus sojas pupiņa. Bet viņā ir arī ļoti daudz dažādu vērtīgu vielu. Tur ir pilnvērtīgs olbaltums, tur ir omega-3 augstskābes, tur ir fitoestrogēni, kas sievietēm īpaši vajadzīgs ir. Bet tikpat labi, ja nav pieejamas šīs edamames sojas pupiņas, viņas var nopirkt saldētā veidā, lielveikalos, saldētavās meklējiet, pievērsiet uzmanību vienkārši. Bet var izmantot jebkuras konservētās pupiņas, vai tagad lielveikalos mēs varam nopirkt vakuuma paciņā vienkārši vārītas pupiņas jau, vai vārītas zirnīšus, vai vārītas turku zirņus. Mēs tikpat labi varam savā mājā, savā virtuvē izvārīt lēcas, 10 minūtes un lēcas būs gatavas. Šim ēdienam varbūt, ja mēs izvēlamies par labu lēcām, tad izvēlēties tumšākas krāsas lēcas. Viņas tik ļoti nejuks kopā, un viņas būs stingrāk struktūra, noturīgākas. Ko nevarētu teikt par gaišajām, kas ir dzeltenās, oranžās vai sarkanās lēcas. Tās būs labi biezupām. Kā dārzenes es izvēlējusies cepamo ķirbi. Man pašai personīgi ļoti patīk tieši cepamais ķirbis. Viņu var atšķirt pēc diezgan tāda maza izmēra, galvas izmēra ķirbīts, kuram kātiņš aug ārā no tāda uzkalniņa. Pēc tā var atšķirt no citiem visiem ķirbiem, kas ir lielveikalu plauktā. Viņam ir stingrāka mazliet struktūra, viņš nav tik sulīgs, viņam ir garša diezgan līdzīga kartupelim, un viņam ir ļoti vērtīga pati miza, kas ir koši oranžā krāsā, un labums šiem kokaido tipa ķirbiem, pie kuriem pieder arī cepamais ķirbis, ir tas, ka viņš nav jāmizo. It kā sākotnēji liekas, kad viņu sākot griezt, tā miza ir ļoti cieta, bet pēc termiskās apstrādes tā miza paliek burtiski kā papīrs, ļoti plāniņa, bet šajā mizā toties ir ļoti daudz dažādas vērtīgas vielas, beta-karotīni, kas ir antioksidanti. Un tāpēc, lai tas mūsu ēdiens būtu pēc iespējas tāds krāsaināks, krāsām bagātāks, es esmu izvēlējusies tieši šādu salikumu, bet, protams, jūs katrs papildinat viņu pēc savām iespējām. Šeit ļoti labi piestāvēt klāt arī selerijas sakni. Apslacīsim ķirbīti un pupiņas mazlietiņu ar olīveļu. Un es izmantošu, man ļoti patīk izmantot kombinēto zivju garšvielu, jo viņās ir mazliet iekšā arī citronu miziņa un mazliet arī sāls. Un arī tas, kad viņi ļoti skaisti un krāsaini izskatās. Vispār vienmēr domājot par ēdienu gatavošanu, ir jāpadomā tas, kā jūs to ēdienu pasniegsiet, kas viņu ēdīs, kāda būs mājās atmosfēra, pie kāda galda tiks sēdēts. Tas ir viss tāds diezgan būtisks lietas, ko nevajag aizmirst un ko nevajag atstāt novārtā. Nākamā lieta, kas mums ir jāizdara, mums ir ar glazūru jāapsmērē šīs sieras ķēlītes. Es atkal izmantošu savu burciņu un šeit pievienošu klāt mazliet medu. Protams, to arī var darīt bļodiņā un uzkult. Šoreiz būs citronu sula skābumiņam. Šķipsniņu pievienošu malto ingveru. Tikpat labi var izmantot svaigu sakni, bet rēķināties ar to, ka, ja jūs izmantot šādu malto ingveru, tad viņš ir daudz reiz asāks un daudz reiz tāds niknums viņā iekšā ir daudz spēcīgāks nekā ingveru saknē. Un mazliet pievienošu ķiploku. Protams, ķiploku jūs varat izmantot arī svaigu un sakapāt vai izberst caur spiedīti. Bet es šajā gadījumā tātad
izmantošu jau gatavās. Un atkal uzkuļam mūsu burvju blenderī. Patiesībā ne jau vēlaties ar šo burciņu izvēlējusies, mazliet konusveidīgu, jo tad arī tas process, miksēšanās process notiek daudz labāk. Patiesībā tas, ko es šeit daru, es nodarbojos reāli ar ķīmiju, jo šeit notiek tauku un ūdens emulģēšanās. Šeit es mēģinu sadraudzināt kopā eļļu ar citiem produktiem. Vienkārši apsmērējam. Te var arī izpausties mākslinieciski un to visu darīt ar otiņu. Un liekam iekšā cepeškrāsnī. Te es ieliku 180 grādos. Mājās savā cepeškrāsnī jums vajadzētu pietikt ar 15 minūtēm. Mēs ņemam ārā mūsu sieru. Brīnišķīgi smaržo, tāpēc kūpinātais siers. Tad, kad viņš ir sasilis, viņš ļoti skaisti smaržo. Principā varētu teikt, kad mūsu vakaru ēdiens ir gatavs, ko mēs vēl mazlietiņ pārkaisīsim ar sezama sēkliņām. Es esmu izvēlējusies melnās sezama sēkliņas, mazliet varbūt viņas ir aromātiskākas, viņas pirms tam ir iepriekš apgrauzdētas, un viņām ir tāda jūtamāka tā sezama smarža, aitriskās eļļas labāk izdalās.